Novotek Elektro piedāvā automātisku sadzīves tehnikas aizsardzības iekārtu Volt Control. Televizori, leduskapji, kondicionieri, veļas mašīnas. Mūsdienu sadzīves tehnika dzīvi padara ērtāku, mājīgāku, varētu pat sacīt laimīgāku. Katru gadu tehnikas kļūst arvien vairāk. Diemžēl vecie elektrotīkli nav piemēroti tik krasam strāvas patēriņa pieaugumam. Vairākas daudzdzīvokļu mājas ir palikušas bez elektrības. Sprieguma lēcieni sabojājas teikannas, mobilos, lodekļus un televizors, cietušas desmitiem ģimeņu. Šis skaitītājs reiz ir aizdedzies. Te joprojām redzamas ugunsgrēka pēdas. Paredzēto 220 voltu vietā dzīvokļiem pievadīja 380 volti. Televizors, dators, kondicionieris un pat leduskapis – viss sabojājies vienlaikus. Tehnikas remontam nācies iztērēt naudu, kas atlikta bērnu dāvanām. Statistika liecina, ka vairāk nekā 50% gadījumu sadzīves tehnikas bojājuma cēlonis ir pēkšņas izmaiņas spriegumā. Visa tehnika, kuras dēļ esmu līdusi parādos un 6 gadus maksājis kredītus, tagad ir pagalam. Šī dzīvokļa iemītnieki ir cietuši vairāk par citiem, kad strāvas spriegums elektrotīklā pēkšņi sasniedz 400 voltu, telpās izcēlies ugunsgrēks. Izmisušie iedzīvotāji devušies uz atbildīgo namu pārvaldi. Darbinieki pusdienojuši un uzskatāmi pauduši seno sakāmvārdu – pēdušais nēdušo nesaprot. Mēs atšķirībā no jums nevaram pusdienot. Nedarbojas neviena elektroierīce, esam palikuši bez pusdienām. Neesam pat brokastojuši. Mazi bērni palikuši bez ēšanas. Sabojāto tehniku cietušajiem ieteikuši labot par savu naudu. Izdevumus solījuši atlīdzināt pilnā apmērā, taču naudu neviens vēl līdz šim nav atguvis. Katrā dzīvojamā ēkā ir 3 fāzes – nulle un zemējums. Tālāk no sadales skapja uz katru dzīvokli tiek novadīts 1 fāzes un 1 nulles vats. Sadales skapis parasti atrodas mitrā pagravā. Karozija un nepietiekama apkope noved pie savienojuma stāvokļa pasliktināšanās un bojājumiem. Ja zūd kontakts ar nulles vadu, dzīvokļi, kas pieslēgti pie viena sadales skapja, izrādās savā starpā saslēgti tīklā, katrs pie savas fāzes. Rezultātā spriegums katrā dzīvoklī krasi pieaug. Teorētiski līdz 380 voltiem, sabojājot sadzīves tehniku. Nemazāk bīstamas ir avārijas transformātoru apakšstacijās un strāvas padeves līnijās. Tās var izraisīt gan cilvēku rīcība, gan laika apstākļi. Tiesāties ar energokompānijām šādos gadījumos ir tikpat kā bezjēdzīgi. Sabojāto elektroierīču vērtību neviens jums neatlīdzinās. Uzņēmums Novatek Elektro piedāvā vienkāršu un uzticamu problēmas risinājumu par pieejamu cenu. Automātisku sadzīves tehnikas aizsardzības ierīču klāstu. Relējs Volt Control RN101M ir iekarojis vadošās pozīcijas savā tirgus sektorā, jo līdz šim neviens ražotājs nav spējis patērētājiem piedāvāt ierīci, kas spētu pasargāt no visām iespējamām elektrotīklu avārijām. Volt Control RN101M aizsargās sadzīves tehniku un elektroniku, kuras jauda nepārsniedz 3,5 kW, leduskapjus, kondicionierus, veļas mašīnas, televizors un audiotehniku pret sprieguma svārstībām, strāvas pārāvumiem, pārslodzi, kā arī augstsprieguma un augstfrekvences impulsu traucējumiem. Volt Control RN101M 3-1. Tas darbojas kā sprieguma relejs. Tiklīdz tīklā neparedzēti samazinās vai palielinās spriegums, tas atslēdz tehniku. Automātiska sprieguma kontrole pasargā no strāvas pārslodzes. Tīkla filtrs novērš augstsprieguma un augstfrekvences impulsu traucējumus. Iespēja regulēt maksimālo un minimālo sprieguma līmeni ļauj pielāgoties rādītājiem, ko ražotājs paredzējis tai ierīcei, kuru jūs vēlaties pasargāt. Vietas sistēma Smart Off nodrošina ierīču atslēgšanu avārijas gadījumos un neļauj relejam iedarboties niecīgu strāvas svārstību gadījumos. Kondicionieriem, leduskapiem un citām mājsaimniecības ierīcēm iespējams uzstādīt atkārtotu ieslēgšanos pēc noteikta laika. Indikators ļauj sekot līdzi reālajam strāvas spriegumam tīklā. Aizsardzības ierīce Volt Control RN116 pasargā no sprieguma lēcieniem. Iebūvētā vietas sistēma Smart Off ļauj nospraust maksimālā un minimālā sprieguma diapazonu un uzstādīt atkārtotu ierīces ieslēgšanos. Volt Control RN117 patiks tiem, kas negrib pētīt lietošanas pamācības, kur norādīts ierīces pieļaujamais spriegums. Šajā modelī jau automātiski uzstādīta sprieguma robeža no 165 līdz 260 voltiem un atkārtota ieslēgšanās pēc 15 sekundēm. Iebūvēta arī vietas sistēma Smart Off. Sagatavošana darbam.
Iespraudiet Volt Control ierīci 220 voltiem paredzētā kontaktligzdā. 5 sekunžu laikā notiks tīkla parametru noteikšana un diagnostika. Lodziņā parādīsies esošais strāvas spriegums. Izmantojot maksimālā un minimālā sprieguma regulatorus, nospraudiet pieļaujamās robežas. Normālai sadzīves tehnikas darbībai minimālais spriegums ir 195 volti, bet maksimālais – 245 volti vai atbilstoši ierīces tehniskajai dokumentācijai. Kā uzstādīt ierīces atkārtot ieslēgšanos? Tehnikai ar kompresoriem, piemēram leduskapiem un kondicionieriem, atkārtota ieslēgšana pieļaujama tikai pēc 240 līdz 360 sekundēm, lai nesabojātu kompresoru. Tā kā citai tehnikai nogaidīšana nav nepieciešama, regulātoru var iestādīt uz 5 sekundēm. Ņemiet vērā, ka uzstādītajā nogaidīšanas laikā relejs nepieļaus strāvas padevi ierīcei. Modelī RN118 jau ir iestādīts sprieguma diapazons. Ja spriegums tīklā būs normāls, ierīce automātiski ieslēgsies no jauna, tikai jāiesprauž ierīces kontaktdakša Volt Control kontaktligzdā. Kā tas darbojas? Aizsarg ierīce nemitīgi pārbauda spriegumu tīklā. Smart Off sistēma nosaka traucējumu veidu. Katra veida traucējumiem paredzēta atšķirīga reakcija. Piemēram, pēkšņi krasi palielinoties spriegumam tīklā, viedsistēma Smart Off automātiski ieslēdz releju, kas acumirklī atvieno ierīci no elektrotīkla. Ja strāvas svārstības ir īslaicīgas un nevar nodarīt kaitējumu ierīcei, sistēma Smart Off reaģē un bloķē releja darbību, novēršot lieku ierīces atslēgšanu. Taču, ja spriegums ilgāku laiku ir pārāk zems, vai tieši otrādi pārāk augsts, strāvas padeve ierīcei tiek pārtraukta. Pateicoties Smart Off funkcijai, Novatek elektrosistēma spēj atpazīt un bloķēt atvienošanos, kas saistīta ar nenozīmīgām, īslaicīgām strāvas sprieguma svārstībām. Kad tīklā atjaunosies normāls spriegums, relejs automātiski atjauno strāvas padevi ierīcei. Īssavienojuma gadījumā iebūvētā 16 ampēru strāvas automātika atslēgs ierīci no tīkla. Tā ir svarīga loma arī tehnikas pasargāšanā no pārslodzes. Ja aizsarg ierīce konstatēs pārslodzi, kas pārsniedz 3,5 kW, tā atslēgs strāvas padevi. Lai to atjaunotu, vispirms jāatvieno liekās ierīces un pēc tam jānospiež podziņa. Tīkla filtrs izlīdzina strāvas svārstības. Ierīce turpina darboties un aizsargā tehniku arī tad, ja īslaicīga strāvas pārslodze pārsniedz 1000 voltu. Ko tad jūs galu galā iegūsiet? Izmantojot aizsargierīces Volt Control, jūs ne tikai pasargāsiet savu tehniku, bet arī paildzināsiet tās kalpošanas laiku. Ja ražotājs apgalvo, ka jūsu veļas mašīna kalpos 10 gadu, tad tikai tādā gadījumā, ja strāvas padeve būs stabila un atbilstoša prasībām. Pat ja paaugstināts vai pazemināts spriegums uzreiz nesabojā sadzīves tehniku, tas būtiski saīsinās kalpošanas laiku. Volt Control jums aiztaupīs tēriņus, kas saistīti ar remontdarbnīcu apmeklējumiem un došanos uz veikalu pēc jaunas tehnikas. Jo reizēm labot salūzušu ierīci nebūt nav lētākā iegādāties jaunu. Negaidiet problēmas! Izmantojot Volt Control aizsargierīces un jums nebūs jābaidās ne no apakšstaciju avārijām, ne sprieguma svārstībām tīklā. Jūsu tehnika un visa māja būs droši aizsargātas. Volt Control no Novatek Elektro. Vienkārši, droši un pieejami. Jautājiet pilsētas veiklos.